Šī summa lielāka vai mazāka, un Gausa kungs minēja, ka valsts ieguldījums mazāks, 520 miljoniem. Vai šo naudu tad valsts vispār vairāk atrenerē? Summas ir tādas, kā arī Baltika preses paziņojumā, 571 miljonus, ja nekļūdos. Nē, nav tā, ka valsts nevar atgūt savas investīcijas. Nu, pirmkārt, tas, ko Gausa kungs jau tikko akcentēja, valsts atgūst no uzņēmuma gan nodokļu formā, gan darba vietu formā, savienojumībā un tā tālāk. Bet vienlaikus uzņēmumam sekmīgi emitējot savas akcijas IPO procesā, piesaistot papildus attīstības kapitālu, nu, mēs sagaidām, ka ja realizēsies uzņēmuma valdes un padomes piedāvātais biznesa plāns, tad arī valstī saglabājot mazākumu daļu šajā uzņēmumā, nākotnē tam vajadzētu būt rentablam uzņēmumam, un valsts turpinās gūt gan šos netiešos iegūmus no Air Baltica darbības, gan arī finansiālu iegūmu apstākļos, ja Air Baltica strādās ar peļņu. Tad nu, no šīm investīcijām valsts tādā tiešā veidā atgūst no šiem 25% plus 1% akciju, tādā apjomā nu nevairstēsim, bet ko lielo summu, kas savulaik tik iegūtīja. Ne, nu, skatāmies objektīvi. Jūs viņājāt, protams, netiešie nodokļi, darba vietas un tam līdzīgi, bet nu tā, teiksim, no tīrās investīcijas atpakaļ nāks no šiem 25% plus 1%. Nu, jūs jau redzat, protams, arī uzņēmuma pašreizējo bilanci. Nu, ja uzņēmums Covid laikā cieta trijos gados apstākļos, kur Latvijai bija patiešām ļoti stingri ierobežojumi aviācijai tajā laikā un arī kopējā karantīnas nosacījuma, uzņēmums cieta 455 miljonu sumāros zaudējums. Skaidrs, ka tā laika Covid ieguldījums, lai ko valsts veica 21. Gadā, bija, lai faktiski uzņēmumu glābtu no maksātnespējas Covid apstākļos, kas faktiski iezīmēja ārkārtīgi dziļu krīzi arī aviācijas nozarē. Nu, un šādos apstākļos, protams, uzņēmumam šobrīd ejot ārā no šīs Covid lejupslīdes ir jānodrošina tāda rentabilitāte, lai nākotnē valsts varētu iegūt arī